Pļaviņnovada ģimnāzijas sporta skolotājam Jānim Eidukam īpaša diena. 20 viņa skolas audzēkņiem arī. Pienākusi diena, kad jāpārstāv skolas vārds Latvijas jaunatnes ziemas olimpiādē Ērgļos. Pulkstens 8:30 skolēni gatavi ceļam. Būs jau rūts, vēl tikai skolas direktoris laba vēlējuma. Sasniegumiem un visiem jums kopā novēlu veiksmi, veiksmi un veiksmi. Tas tev ir tāds tusiņš šodien vai vairāk tādas nopietnas sacensības? Nopietnas. Tā jau olimpiāda, jā. Tā. Vienmēr viņa liekas tās liels pasākums, jo tur ne tikai distanču slēpošana, bet arī hokejas, kalnu slēpošana vispār. Man liekas tāds liels, plašs, vērienīgs tāds pasākums. Tāds. Kā tu atceries pagājušo gadu? Kas tur bija īpaši? Pagājušo gadu man bija otrā vieta stafetē un trešā individuālajā braucienā. Jā. Mājās pēc tam svētki bija? Jā, protams. Kādi? Lieli. Man jau bišķiet satraukums. Jā. Bet tev ir 10 minūtes pirms starta jābūt sasvīdušai, iesildušai. Un tad viegli vingrojumi un atpūst, ja? Un jābrauc ir uz visu. Slēpes tev vietu. Dažiem šis piedzīvojums pirmo reizi, citiem tā jau ir ikgadēja rutīna. Taču olimpiskais gars nepazūd. Svinīgā atklāšanas ceremonija jauniešiem liek sajusties kā olimpiskajās spēlēs. Tūlīt pēc ceremonijas rosību, gluži kā citi sporta skolotāji, sāk Jānis Eiduks. Jāsagatavo Pļaviņu jaunajiem biatlonistiem viss nepieciešamais startam. Visam jābūt vislabākajā kārtībā. Teicama kārtība ir arī Pļaviņu skolā. Sporta skolotājs parūpējies, lai jauniešiem būtu iespēja apliecināt sevi visdažādākajos sporta veidos. Teju viss sarūpēts pašu rokām. Slīdes no bankrotējušām slidotavām, pašiem savus slēpju servis, kur skolēni liek lietā treneru padomus. Bērni gatavo slēpes sacensībām, piemēram, vakar viņi ir uzrakstījuši, ka šodien ir 6. Datums piekdiena uz Ērgļi, apmācies laiks 2 naktī -9, 5 - -8, izejot no šīs te laika prognozes, kas ir no interneta norakstīta, var sakot, bērni arī paši uz šī galda sagatavo slēpes, gludekļi, roto birstes, smēru kastes, un, protams, ir arī šautenes, brauksim ar 2 šautenēm, 1 ir rezervē, šautenes ir diezgan pavecas, ap 30-40 gadu, un atsperes, protams, ir vājas, bet tāpēc tiek eļotas un tā tālāk. Iespaidojoties no LTV tautas sporta akcijas, pie skolas nolēmuši uzliet savu hokeja laukumu. Nedaudz tālāk skolas stadionā uzbūvēta neliela biatlona šautuve. Tā palīdz atrast talantīgākos skolas biatlonistus. Braucot uz sacensībām Ērgļos, Jānis Eiduks aicināja mūs aplūkot vēl vienu lietu, ar ko ļoti lepojas – biatlona bāzi Jankas. Ticiet vai nē, bet arī šeit viss uzbūvēts no nulles. Iesaistīti ir 100 latnieki un bērni šajā būvē. Un viens no puišiem, kas ir dzeltenā jākā, tur īstenībā tas ir labs metinātājs, un šīs visas iekārtas arī ir metinājuši bērni. Mēs ar to lepojamies vēl jo vairāk, ka tas ir patiešām bērnu darbs. Bērni daļu treniņa pavadā ar grābekļiem pielīdzinot virāžas vai cērtot malku. Visas šīs priedītes, ko jūs redzat, ir pilnīgi galīgi bērnu stādītas. Visa šī jaunaudze ir bērnu stādīta. Ja viņi to nedarītu, vai mūsu rezultāti būtu labāki? Gan jau drusku būtu labāki, bet no otras puses mēs bērniem veidojam piederības sajūtu savai sporta bāzei, savai zemei. Viņi būs mūžam Pļaviņu bērni, jo viņi savā dzīves gaitā teiks, aizsarinam uz Pļaviņām, mēs tur kādreiz uzbūvēja sporta bāze, mēs varam aizbraukt paslēpot ar savām jaunajām draudzenēm vai jaunajiem draugiem, kas nu kuram dzīvē būs, un viņi šeit noteikti atgriezīsies.
Tikmēr ērgļos tūlīt tiks dot starts sacensībām. O, draudziņi, līdz apbalvošanai ir jānokļūst. Tas nemaz, tas ir ļoti sarežģīti, es tev teikšu. Es ļoti gribētu, kad rīt, gan šodien es gribētu, bet vai tas mums ir iespējams redzēt, Daugavpiliešiem ir nopietna komanda atvesta, nekāda joka te nebūs. Ja? Es domāju, bet ja tu pabrauks un iesildīsies, tad tur varētu, mēs var būt tās kaut kā tikt arī līdz tai atbalvošanai. Man ļoti gribētos tāpat kā jums. Ja? Tur taisni, tad... brauc pa kreisi. Atceries vienu, ir tāds ticējums, ja tu pirms sacensībām iemēģini sodu aplikt, tad sacensībās tu viņās būsi noteikti iekšā. Jā, tā kā nedrīkst iemēģināt sodu aplikt. Tieši šādu aizrautīgu treneru, skolotāju vai vecāku dēļ tiek atklāti vai izaudzināti talanti. Bieži vien viņu vārdus pie sasniegumiem pat nepiemina, taču ir jāceras, ka bez mūsu skolotājiem mēs nebūtu tādi, kādi esam šodien. Viņa pusīti uzlēju un lūdzu jābrauc visu distanci ļoti ātri. Tu tur man laukam pa vidu drusku. Tu laukam pa vidu drusku, tu man tur pa lēnu brauc, draudziņi. Viņa davai līdzi un līdz stābam uz pilnu ātrumu. Uz pilnu aiziet, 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 cik vari, cik vari. Vieglāk ir neko nedarīt, bet darīt ir īstenībā riktīgi forši un mēs esam ierobežoti šajā telpā, šajā laikā un tas laikas sprīdis nav atvērēts tik liels vai tik mazs, lai mēs vēl varētu atļauties kaut ko nedarīt. Bet tas dod ļoti, ļoti daudz gandarījuma, gan bērnu sasniegumi, arī pat tādu bērnu, kas spēja tikai veikt distanci un neizcīna nekādu nopietnu vietu, bet kad tu redzi, cik viņš ir apmierināts ar to, ka viņš vispār spējas nostartēt, nu, kurš gan tādas emocijas negribētu baudīt. Es iesaku visiem, dariet, mēģiniet, noteikti sanāks. Man ir uzdāvāts bērnu krekliņš, kurā viņi ir uzrakstījuši man kā trenerim, darbs vienmēr atmaksājas. Un tad, kad, nu, tas ir viens moto, ko es viņiem esmu dzīvē mēnesi teicis, dariet rezultāts kādu dienu pienāks. Vienalga, vai tas ir slēpotājs ar diatlonis vai viņu treneris, darot darbu, mēs tiksim pie labām emocijām un pie labām sajūtām noteikti.